No nākamā gada pārmaksātāju iedzīvotāju ienākumu nodokļu daļa vairs netiks ieskaitīta pašvaldību kontos. Šis ir viens no strīdu sāboliem, taču jebkuri argumenti atduras pret Eiropas fiskālo politiku. Šobrīd, protams, situācija apgrūtina vai padara sarežģītāku tas, ka mēs runājam par jauno ekonomikas pārvaldības modeli, ko ir noteikusi Eiropas Savienība, un tas, protams, attiecās uz visiem. Tas attieksies gan uz valsti, gan arī uz pašvaldībām. Un tad, kā mēs šai kopīgā sistēmā ierakstīsimies, es pieļauju, ka tās būs ļoti smagas diskusijas. Otras – jaunās nodokļu politikas sekas, kuras 150 miljonu eiro apmērā valsts pašvaldībām gan sola kompensēt pilnībā. Vismaz pēdējo 3 gadu laikā valsts pusē nodokļu ieņēmums budžetā ir pieaudzis par 62%, pašvaldību pusē tie ir 27%. Pašvaldības pēdējo gadu laikā nav spējušas pat nodrošināt daudzām vai 39% pašvaldību nepietika finansējums tām valsts uzliktajām funkcijām, kas bija jānodrošina, ko valsts nebija paredzējis finansējumu, ko likums pat nosaka. Un nākamā gada budžetā tad tas viss būs? Par to mēs šobrīd runājam, ka tas ir nepieciešams un nepieciešams šis papildinājums, lai tiešām Latgale iegūst tās teritorijas, kas ir tālāk no Rīgas, nepaliktu pa bērnu lomā un faktiski tas redzējums būtu jau visā valsts teritorijā kopumā. Vai šis ir vienošanās vai domstarpība protokols, tas būs skaidrs tikai nākamo ceturtdienu, 3. oktobrī, kad nākamā gada budžets būs Latvijas pašvaldības savienības valdes sēdes darba kārtības jautājums numur 1. Tālāk secīgi sako virzīšanu uz ministru kabinetu un Saeimu. Aiki Ins, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.